Londonas Olimpiskajās spēlēs Latvijas delegācija no 47 sportistiem 23 būs vieglatlēti. Ko tas liecina? Pārējie vāji vai vieglatlēti ļoti stipri? Nu, tas liecina, ka vieglatlētu līmenis nekrītās, jo vienmēr ir samērā daudz vieglatlētu pārstāvējuši Latviju Olimpiskajās spēlēs pēc neatkarības atgūšanas un 23 vieglatlēti, nu, Tas liecina par to, ka darbs rita pareizajā virzienā. Ja vēl nedaudz būtu mums lielākas iespējas trenēties tepat uz vietas Latvijā ziemas mēnešos, tad es domāju, šis skaitlis varētu būt vēl lielāks. Var teikt, pat spītējot likstām stadionu un manēžu trūkumam. Stadionu trūkumu īpaši šobrīd Latvijā vairs neizjūt. Jā, no Rīgā ir pusotrs stadions, varētu tā teikt, Daugavas un bijušais Lokomotīvas stadions. Lokomotīvas stadions ir tāds, kurā vairākas disciplīnas pat nevar norisināties sacensību. 10 metru barjeras skriešanā tur nevar norisināties sacensības, arī 3000 metru šķēršļa skriešanā. Es nezinu, vai kaislikšanas bedra tur ir vai nav, bet no labi, tas tā, bet lielākā problēma, protams, ir šis te manējuši trūkums. Un es domāju, ka to viss sāpīgāk izjūta Jānis Leitis, kuram 400 metru distancē jāgatavojās. Nu, ja tā var salīdzināt, nu, ko nozīmē manēžu trūkums? Tā manēža, kas ir Rīgā, teiksim, vienīgā. Nu, tas nozīmē to, ka, teiksim, Latvijas basketbola izlasē vai VF klubam vai vadošiem basketbola klubiem būtu jāgatavojās, nu, kādas skolas sporta zālē. Ne tās jaunākās sporta skolas, bet tās, kuras celtas 70. Gados, ja tādā sporta zālē būtu jāgatavojās. Ja? Vai arī, teiksim, nu, ja būtu viens ledus Rīgā tikai hokejistiem. No, un tas pats 55. Vidusskolā, ja, kur ir nestandart laukums. Ja, tad apmēram tā to var salīdzināt, teiksim, kādos apstākļos ziemā treniņās vieglēt. Bet ir tā, ka nu, Latvijā vasaras sezona ilgst 3-4 mēneši. Ja, pārējais laiks ir kaut kur jātrenējās. No, jā. Un tā arī tā problēma, kāpēc varbūt bērni nenāk tik daudz uz vieglēt, tik trenēties, kad viņi redz tos apstākļus, kur viņiem ziemā ir jātrenējās. Nu, tie nav tie spīdošākie, tā nav skaista, spīdīga sporta zāle, ja, labi apgaismot. Nu, tas ir pasarā viens pagrabs Daugavas stadiona tribīnēm un Rīgas sporta manēži, kas jau, nu, gan morāli, gan fiziski novecot. Un mēs jau arī zinām, ar kādos apstākļos trenēs nākamā maiņa, it kā, kas tiek domāts Murjāņu sporta ģimnāziju tā tālāk. Bet tā jau tā teikt, bet, cita bet, problēma. Spietējot tam, 23 Latvijas vieglatlēti ir izpildījuši normu, ir vēl vairāk izpildījuši normu, ja? Tikai ne visi var aizbraukt. Piemēram, Jeļena Prokopčuka, viņa nestartēs maratonā, kaut gan viņa tur ir normatīvs, bet 10 000 metru distancē viņi nevarēja izpildīt šogad normatīvu, viņi to gribēja Liepājā. Tu tam bija? Nu, tu tam bija, kaut gan to rezultātu, ko viņi uzrādīja Liepājā, viņi man šķiet bija, viņi bija Eiropā trīniekā. No, Eiropas čempionātā. Šo te rezultātu viņi noskrēja. Tavs kolēga Olijārs teorētiski arī bija. Olijārs arī varēja, jā, protams, bet nu, kā ir, tā ir. Jā, nu, vieglatlēti varēja veidot arī vairāk kā pusi no visu tā. Kaut gan, nu, ja mēs tā paskaitam, tad pa visiem, pa pēdējo gadsimtu, cik Latvijas sportisti pārstāvējuši ir Latviju olimpiskajās spēlēs, šķiet, ka 511 šobrīd būs ar tiem 28 jaunajiem, kas pirmo reizi šogad startē olimpiādē. Tikai 511 cilvēku vasaras un ziemas olimpiskajās spēlēs ir pārstāvējuši Latviju olimpiskajās spēlēs. Tas nav liels skaits. Tas nav liels skaits. Un vieglatlēti ir daudz. Nu, vieglatlēti daudz. Pāriesim pie prognozēm un sāksim acīm redzot ar disciplīnu, kas nu, pēdējās olimpiskajās spēlēs mūs visvairāk arī iepriecinājusi. Arī no tāda viedokļa, ka tāda šķēpmešanā Latvija būs, nu, var teikt tā, pilna komanda, trīs kungi, trīs dāmas. Šajās olimpiskajās spēlēs ar šādu tām komandām teorētiski varēs piedalīties vēl tikai divas valstis – Vācija un Ukraina, bet mēs vēl pat troši nezinām, vai tā tiks izmantota. Ko tu saki par šķēpmetējiem, kuri mums varbūt Eiropas čempionātā nepārāk iepriecināja maigi izsakoties? Nu, ko par šķēpmetējiem teikt? Nu, nevar salīdzināt, teiksim, viņu vietu rangā ar viņu vietām Eiropas čempionātā, jo rangā viņi visi trīs, ja teikt, pa vīriešiem, tā kā domāju, visi trīs viņi pirmajā desmitniekā šobrīd pasaulē. Viņi, nu, varbūt šobrīd kaut kādas izmaiņas, bet uz Eiropas čempionāta laiku viņi bija pirmajā desmitniekā pasaulē. Es nezinu, nu, izdosies viens metiens, aizķersies viens metiens un būs. Jā. Tikpat labi tas metiens var aizķerties Aināram, tikpat labi Vadimam, tikpat labi Zigismundam. Bet līdz tam vienam metienam ir jātiek no sākuma, vienam no trīs metieniem ir jābūt kvalifikācijā. Jā. Un ja jau tiks, teiksim, starp labākiem 12, es domāju, tad jau vajadzētu būt kārtībā. Nu,
būs sešnieks, arī nebūs slikti, bet, nu, protams, mēs ceram uz kādu no medaļām, jo viņi pieredināši mūs pie medaļām, tomēr pēdējās divās olimpiādēs pa sudrabam. Nu, meitenes var teikt pēdējā vagonā un pat varbūt jau aizējošā vilcienā Līna Mūzei. Es ceru, gan Līnai, gan Sintai šis te būs tāds pozitīvs dopings, pozitīvs emocijas pēc olimpiādes, kad viņas saņemsies un arī olimpiādē veiksmīgi nostartēs. Madarai pēdējā starta nav bijuši pārāk veiksmīgi, bet es domāju, tagad pēdējā treniņa nomet viņai Valmierā un tur viss saliks pa plauktiem un gan jau būs, viņai bija problēmas ar ieskarējienu un gan jau tēvs viņai būs pareizos vārdus pateicis un pareizos risinājums līdz priekšā. Bet es domāju, ka, teiksim, meitenes var cīnīties vismaz pa 12-nieku, ja, piekļūšana finālā, jo to iepriekšējā olimpiādē nodemonstrēja Sinta. Uzstādot jaunu Latvijas rekordu, pirmo reizi čēpa redot tālāk pa 60 metriem, iekļūst ar 12 labākajām, šķiet, ka 11 viņi palika. Nu, šobrīd arī viņi izskatās viss tā stabilākā vismaz pēdējā, bet viņiem, protams, bija jācīnās arī pa tiem 61 metru. Protams, ja runājam par vieglatlētikas cerībām, nevar neminēt Inetu Radeviču, kurai gan ir šajā gadā varbūt nelielas veselības problēmas, bet viņi arī mērtiecīgi gatavojas tieši olimpiādē. Es domāju, ka Inetu viss būs kārtībā, kaut gan es pagājušanēs satiku viņas bijušo treneru Igoru Volkenšteinu. Viņš teica, nu, īpaši nepatīk kaut kas bišķiņ tajā tehniskajā izpildījumā, jā, bet cerams, ka viss tiks saliks pa plauktiem, nāks klāts fiziskās sagatavotības, teiksim, augstākā forma, un es domāju, arī tehnika uzlabosies visi. Nu, varbūt tās niansītes, kas tur ir, jā, jo, ja paskatās pēdējās olimpiskās spēles, Nu, lai iekļūt trīniekā 7 metri nav jālēt. Nu jā, lieli mači jau bieži vien ir tādi, ka tie rekordi nekrīt. Es domāju, ka, teiksim, kā Inets saka, ka viņi tic savam treneriem, un tas ir galvenais, kad viņi tic, ka būs viņa labākā sportiskā forma, un kad viņi liek stālu un liek Latvijas rekordu līmenī, nu tad kāpēc? Novēlēsim, protams, Inetai izdošanos, kaut gan konkurences būs daudz un spēcīgas, bet viņi ir pieredusi šajā. Un viņa, kā viņa pati ir teiks, viņa ir lielu maču speciālisti. Jā, bet nē, nu, bet tā arī ir. Tā arī ir, jo gan pēdējais pasaules čempionāts, gan pēdējais Eiropas čempionāts, pirms tam kādu laiku Inete, teiksim, nestartēja, pirms tam bija arī ļoti veiksmīgi starti pasaules ziemas čempionātā, sākot no Eiropas U23, jau kad arī viņi Bidgušajā divreiz trešā palika gan trīsolī, gan tālēkšanā, tur viņi vienmēr mācēs saņemties uz svarīgākiem mačiem. Eiropas čempionāts deva tādu pozitīvu impulsu pievērsties arī, lai mēs pievērstos arī, teiksim, daudzciņnieku grupai. Mums ir trīs daudzciņnieki, kas nevienās olimpiskajās spēlēs nav bijusi. Mums ir divas talantīgas daudzciņniecas. Nu, droši vien, ka medaļas no viņam, protams, gaidīt šoreiz laikam būtu grūti, bet, nu, Nu, sāksim ar dāmām. Es domāju, ka būs ļoti sīva cīņa pirmkārt starp viņām abām divām. Un tas jau ir interesanti. Jo, Aigai šī bija pirmā daudzciņa šogad. Mazliet vairāk šogad bija startējusi Laura. Nu, es nezinu, viņai šobrīd bija, man šķiet, ļoti smagi pēc Eiropas čempionāta, kad viņai katrs žurnāls uzskatīja pa pienākumu viņu nointervēt. Ja? Tas nav viegli. Nu, padomāsim, ko daram. Tagad vismaz liksim sportistu mierā pirms olimpiskajām spēlēm, lai viņi mierīgi sagatavojās. Nu, Vērmaņu parkā arī viņi intervē visi. jā. Nu, protams. Bet es domāju, pirmkārt jau būs sīva cīņas starp abām mūsu daudzcīniecēm un veiksmes gadījumā. Es domāju, kāpēc gan desmitniekā viņas nevarētu būt. Nu, ļoti liels veiksmes gadījumā. Jā, nu, es domāju, varbūt pat sešnieks. Nu, jā. Aigai jālabo personiskie rekordi arī. Laurai jālabo personiskie rekordi, jo, ja daudzīgi būs kad 6400 robežās, tad arī varētu būt augsts vieta. Jo nezinu, kā veiksies pārējām konkurentiem. Ja? Un, ka pavēroja startu Eiropas čempionātā Laurai, Ikauniecē, nu, tur ir ļoti daudz rezerves, kuras jādabūn ārā. Vēl katrā disciplīnā, kur viņi laboja personiskos rekordus, viņi ir liels rezerves. Ja vēl pa Eriņu runājam, ja? Edgars Eriņš pagājušo gadu ar jauno Latvijas rekordu 8312, man liekas, punkti.
tas bija trešais rezultāts Eiropā vai pat pasaulē. Tas bija ļoti, ļoti augsts rezultāts pagājušo gadu, bet diemžēl šī te trauma pagājušo gadu pirms pasaules čempionāta liedz viņam startēt pasaules čempionātā, un šogad vēl viens smags trieciens trenera aiziešana un cerams, ka viņš visam tam tiks pāri, Nu, cerēsim. Vakar runājos vēl Edgaru, viņš teica, ka ir gatavs, jā. Vesera mešanā pasaules līmenī it kā met gan tādās otršķirīgos un trešķirīgos mačos Igors Sokolovs. Jā, nu, Igora galvenā problēma ir tik galā psiholoģiski augsts līmeņa sacensībās. nu, problēma vienmēr viņš atsaucās uz to, ka Viso šajos te stadionos, kuros tikos veikt ar rekonstrukciju, šo disku mešanas sektoru vēl nav noslīpēt līdz galam viņa tāda apružāt, un viņš kārtīgi nevar uztaisīt griezienu veseru mešanā. Nu, nezinu. Nu, sportisti pieredzēs, cerēsim, ka varbūt olimpiskās spēles beidzot būs tās sacensības, kur viņš varēs parādīt savu varēju, jo, ja mēs pastāvēmies Eiropas čempionātā, no 73 metru viņam bija jāizmet, lai iekļūst ar 12 labākiem. Nu, Diemžēl atkal nekā. Es neņemos prognozēt par Igoru startu. Cerēsim, ka būs viss kārtībā.